Mīļie draugi, šis ir mūsu nākamais video, un šodien mēs pārbaudīsim, cik ātri mēs varam aizceļot no Liepājas līdz Daugavpilī. Mēs prososim visu Latviju, iespējams, divu dienu laikā. Bez naudas! Actually nav, es aizmirsu par to. Redzēsim, cik Latvijā ir atsaucīgi cilvēki. Mums varbūt ir plāns, jā. Sākumā jūs būs jaunais kameras paēdīsim. Pirmais pistaps mums būs pie miscenijas. Viss situācija, viss. Iemetīsim tagad to brīdi, kad tā izziņa. Jums viņu uztaisīs mazs pikniks, to mēs mazliet iestiprināsimies. Tā vienīgi. Tu sācmas pusdienas? Jā. Jā, lūdzu. Zin, ko mēs šodien darīsim? Mēs uztaisīsim video, kur mēs divu dienu laikā aizceļosim no Liepājas uz Daugavpili, tā kā pāri visai Latvijai. Bez naudas. Nu, nē. Es jums iedošu naudu. Nu, nevar no savējiem ņemt. Tas jau galīgi nesmuk paliek. Kā garšo? Kāds jau Liepāja divi teica. Vai guļi pagatavoju tā, kā man garšo? Varbūt. Kaņi ir jautājums? Vai es pirmā reiz dzīvē ēdu makroni? Krējumu? Jā. Vai tev garšoji? Jā. Vai guļi pagatavoju tā, ka man garšo? Jā. Jā. Vai rāvus guļi? Varbūt. Vai viņi? Tu zini, ka jānolaiž šķīvs ir? Kad tu ēdīsi nākamreiz? Eni ir brīnišķīgs pavārs, actually. Tā kā. Tik jūs liega, tik jūs liega. O, es liek 10 no 10. Es arī liek 10 no 10. Kāpēc? Nu, garšo makaronu. Es mīlu makaronu. Šis ir teicāks makaronis, kaut ko jums tas okei. Tu domā, ka mēs tiksim līdz Daugavpilī? Jūs tiks. Kāds ir plāns? So, Eni mūs tagad pamet. Mēs tagad esam pāduši, bet so, mēs tagad dosimies. Es pat nezinu, kur mēs dosimies. Laižam kaut kur, ne? Gonna do the two step, then cowboy boogie. Grab a sweetheart and spin a wheel. Do the hold down. Bez līdzekļa nāk. Kur mēs? Arī cukuri ielā. Kur ir cukuri ielā? Jūs tad ir benzīna tam kādā. Tas ir eiro. Es gribēju dabajām vispār eiro. Jā. Vai tas ir ļoti palīdzīgi. Mēs varēsim kaut ko izdarīt. Tad mēs iesim uz autobusu pieturu, kur mēs pirksim talonu. Cik viņš maksā? Mēs nepirksim talonu. Vēl 9. Jā. Ko mēs darām, vecais? Kumā? Nerādu 9. Es pēdējiem mūsu kapnīgs. Tas būs reāli tough call. O, ne, mēs filmējam YouTube video. Mēs bez naudas. Kiemis ir €50, €60. Jā? Ok, viņi jūs piemetīs, mums sanāks, mums sanāks. Ok, mēs tērējam mārā puķetu. Paldies, paldies liels. Mums sanāks. Mums sanāks biļeti. Paikai samakarī. Jā. Paldies liels. With it, gon' throw down, take a sip with it, and lean back, put your hips in it. Mēs tikai izkāpām no autobus. Mēs jau kaut kādā aplīt. Es jāiziet pat tās ārā uz ceļu. Es varu labāk. Esam grobiņā, es pirmoreiz dzīvos. Fucking grobiņā. Tagad mēģināsim mašīnu nostapēt. Jā. Es bieži Ričardam sāku stāt, vajadzētu kaut kur atliet. Pagriežamies uz ielas otru pusi. Te ir vienkārši WC. Vieži fucking uz ielas. Vieži pirmais? Māc iekšā. Jā. Viņam uztaisīju stūriņu. U. Sveicināt! Sausā, sausā. Uz Rīgu? Uz Rīgu dotos? Kāds nav pa ceļam galīgi Rīga? Pat uz to virzienu? Nē, nē, nē. Būt līpēc, kad nespēpēc. Sveicināt, kurš tu varētu? Viņš domā, viņš tur Rīga dotos? Sveiki! Jūs gadījumā nebraukt uz Rīgas pusi? Nē, es labi viņu braukt. Tu nav. Tur ir tavas aizmestas. Ok. Jūs domājat, te būs labāk viens nostupēt mašīnu? Te jūs neturēt. Nopietni, jā? Nē, nē. Atur tālāk. Ko? Nu tālāk varbūt. Paldies liels, paldies liels. Shoulder, hold me in your arms,
Jauka diena. Gan viņš man prāt sadzināja motoru, vai tas? Izmēr kaut kādā novpilsētā, vienas kaut kā cečā mēģināt. Put your lips next. Kāds viņš ar apstāsīt šodien? Updates, mēs jau stabili 40 minūtes stopējam, vēl neviens nav apstājies. 4,9 maili līdz tuvākajam benzīna tankam. Jā, mums nostopēšu. Ok, tas ir ideāli. Ideāli. Oh, spasība vam, oči. Мы сделаем такое видео в интернете, что мы едем на один день, мы хотим ехать из Лепая до Даугавпилс. Без денег. Спасибо вам очень. Спасибо большое. Очень вкусный. Я тут попутчики, просто ребята в Даугавпилс едут. Я что-то подумала за тебя. Early morning wake-ups, practicing on day-offs. Tough love, bottled up, no chaser. Need no chaser. Jā, uzlādējām telefons, mēs pabarojām, lai nu visi mēs izdarījām, tas bija episki. Čau, bet es zinu, ko es skatījos, tas uzdok to plānu vēl. Tas krusts, čau, un tas bija liktenis. Mums tik ilgi nebija, un tas bija viena šitā, un tas bija labākais variants, ko varēja dabūt. Tajā gadījumā mēs varam ņemt autobusu. Vietas paņems biļeti, un teicis, viņam vajag atvērt nolikt noliktā, un otrs tik ielīdīs iekšā. Vieta, kas kompētīstībā, jo samazina ātrums, tie ir ādēm. Es zinu, ka šīs izskatās tāpot, bet es actually gal, kas ir crazy, un tas actually notiks. Šeit ir YouTube gandrīz pabeigts, un mēs šodien notupēsim mašīnu. Kā to izdarīja pareizi, skatieties mūsu tutoriālu. Pagai izstāst varbūt kaut kāds tīpiņus jau sākumā. Oh my god, vēl mašīna kā piekšā. Uz kuriem jūs laižat? Jā, mums piekšā. Ja mēs stāvētu jums un ceļu malā naktī ar flashlight, jūs atstātos? Braucu pilnēs, es domāju, ka Ralfam jāvagrāk un jāprasā, viņš uztais mūsu ēst. Es varētu uztais mums vēl pārējais, viņš saka, viņam nav. Viņš saka, mēs šeit mam 3,9, ar kuru mēs dabūsim, ar kuru mēs tā finansējam. Tad man krāmpot ir 150 centi, tos mēs varētu... 20 krāmpot? Tas mums sanāks varbūt. Paldies, paldies! So where are we, brother? Tagad mēs esam pie Kalnziem. Kāds tagad plāns ir? Sveiki, vēl man jautājums, kas nebrauc uzdrīkties? Mēs ar Apple paķēt, mēs filmējam YouTube video. Jā, tas ir lieliski, paldies jums liels. Mēs tikko izkāpam ārā, tagad esam sabiedriskajā transportā no piņķiem netālu. Tagad brauksim centru. Tagad dogadi, brauksim taisa makaronas. Šīs mums arī bija ļoti veiksmīgs transports. Kaut kādā veidā ar saviem stāstiem un visu to, ko mēs tajā brīdī darījām. Tieviets, izdomājām, mums iedod vēl, man liekas, 4 eiro. To mums jau ir savākts, reāli budžets. Akši, cik mums ir? 8 eiro. Jopiet? Labvakar, kā jūs jūtaties, kungs? Cik? Jā. Šī neizskatās mēs Daugavpils pagaidām. 27? Mēs esam ļoti laicīgi izgājuši. 4 stundās mēs esam tikuši galā. Ar Liepāju kurzēm, ar kurzemnieku. Es Salkalnē vienam. Kāpēc? Būs bišķi lētāk. Salkalnē būs eiro 10, to grižu 5. 2, 4, 6, kažkādā 7,90 eiro. Līdz salkām. Pēc tam sniekosim, nu mēģināsim. Tā, nu tā kā eit skolā un mācīties, lai mums nebūtu jāstāv tā kā Ričardam un jāskait melnās kāpēc. Tu to pat varēsi to nedošu tās melnās kāpēc, un kā tu dabūsi biļetu uz savu ogri, ko? Kas? Kā tu brauksi savu ogri? Tikai skatis, kaut kā izmasas, bet mazliet
meliem. Lai nopērts. Lūpu paņēmos? Nē. Ričard, es izdzējāt nostradīju vienu kafeju. Dzirdu skaņu? Lai nauda. Kā mēs viņu dabūjām ar smagu darbu. Sveiki! Līdz Salkalnēm uz 2 minūtes. Es zināju, ka tu biji nodarīts. Ričard. Oh, tev būciņas. It sounds really like bad. We usually don't do this. You are the YouTube dev? Yes. Andrīs Paģets. Gandrīz Paģets? Es pēc jau jau. Gandrīz Paģets. Can you guide? We buy food. Yeah. Nē, mums nav laiks, mums jāsteidzās. Čau, mēs dabūjām bulciņu, jā! Grāc, čau! Oh my god, bro! Labi? Vakar zāni ogrē, vai jūs pasūtījāt Bolt Food makaroniņus ar kečupiņu un ūdentiņu? Viņi izstās diezgan labi. Tu zināji, ka tu sūtīji no vienas zvaigznes Bolt Food driveru, vai ne? Vienam būs jāādara karotīt. A kāpēc te policija? Reidiņu, zin kā. Nezinu, kas esam šitiem makaroniem. Tas bija veids, kā iznes narkotikas. Viņi bišķi ūdeņēmi. Nu, vai bišķi sāli ar pilni. Rau, bet labi, tu neesi sliktākais pavērs. Atgriežoties stacijā, mūs sagaidīja ļoti smaga izvēle. Vai nu pirku biļeti, doties uz aizkraukli, vai pirku biļeti un gaidīt vēl 2 stundas, lai dotos uz Koknes, kas ir mazliet tuvāk. Sveiki, mums vajadzētu 2 biļetītes uz kuru viņi vispār iešķirēt tagad vēlcens vakarā pēdējais kaut kādā. Kura pusi brauksim? Uz Daugavpils pusi. 3,10 € viņi maksā. Kāds ir plāns? Mēs varam arī palikt aizkrauktā un arī domāt. Vai mēs pagaidām 2 stundas, bet mēs esam daudz tuvāk. Cik tas ir? Bet mēs visi esam savas mēs esam visi savas mēs esam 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 savas mēs es